Mēs turpinām ar nozīmīgu jubileju. Latvijas olimpiskā komiteja šodien svin savu 90. Gada dienu. Par to vairāk Reinis Ošinieks. Pa sarkano paklāju kinoteātras Splendid Palace telpas lēnām piepildu Latvijas sporta dzīvē ļoti tuvi cilvēki. Tieši pirms 90 gadiem šajā dienā tika dibināta Latvijas olimpiskā komiteja. 1940. Gadā tās darbība uz pusgadsimtu tika pārtraukta, bet 90. Gadu sākumā komitejas darbība tika atjaunota. 90. Gadskārtai veltīta filma, olimpiskās balsis un atbalsis. Tā atspoguļo lielākās veiksmes un neveiksmes Latvijas sportā. Visu šo gadu laikā mūsu sportisti Latvijai izcīnījuši 80 olimpiskās medaļas. Es domāju, tie ir cilvēki, galvenokārt cilvēki, talentīgi cilvēki, apņēmīgi, arī spītīgi, kas grib un spēj izvirzīt augstus mērķus un pierādīt, ka tos ir iespējams sasniegt pašiem saviem spēkiem. Olimpiskajās spēlēs latviešiem 20 zelta, 40 sudraba un 20 bronzas godalgas. Rubļevskis ir priecīgs par to, ka panākumi Latvijas sportām neizpaliek arī mūsdienās. Faktiski arī pēdējos 20 gados pat tādi jaunieši, kas ir dzimuši jau atjaunotajā Latvijā, gūst milzīgus panākumus pasaulē. Tas nozīmē, ka olimpiskā kustība ir kaut kas vairāk tikai par sacensībām un sportu. Tas ir gan izglītība, gan audzināšana, un ar visu to nodarbojoties ir diezgan liels gandarījums, ka esam spējuši šo vecumu sasniegt un jūtamies pašos spēka gados. Kopumā kopš 1912. Gada uz olimpiskajām spēlēm no Latvijas devušies 483 sportisti.